Mēs šoreiz nerunājam ne par koalīcijām, ne par opozīcijām. Mums bija sarunas par programmatiskām vērtībām, par tām lietām, par ko mēs esam jebkāda kombinācija gatavi strādāt jaunai ievēlētajā parlamentā. Šī temati ir trīs. Pirmais temats ir tautas vēlēt prezidents. Tas ir viens. Šis ir jautājums, pie kura mēs esam gatavi ķerties praktiski viena no pirmam saimas sēdēm. Otrais tas ir jautājums par pašvaldībām. Par to, kādā veidā tiek palielināta pašvaldību loma, un arī tā skaita par 15. Gada budžetu. Tas nozīmē, ka mēs esam par to, lai būtu palielināts iedzīvotāju ienākumu no nodokļa īpatsvars, kas tiek dots tieši pašvaldībām. Un treša lieta, ka mums ir absolūti, ka mums absolūti sakrīt pozīcijas par to, ka ir nepieciešams viena no pirmām, ja ne pirmā, saimas sēdēm izveidot komisiju par zolotūdes seko novēršanas.